Virs Kopenhāgenas centra šorīt pacēlās biezi dūmu mutuļi. Pusastoņos no rīta ugunsdzēsēji saņēma ziņu, ka deg 400 gadu vecais biržas nams. Sastatnes apēku ugunsdzēsējiem apgrūtināja piekļuvi un liesmu dzēšanu. Savukārt biržas vara jumts noturēja iekšā karstumu, un vairākām ēkas daļām ugunsdzēsēji nevarēja piekļūt, jo tas bija pārāk bīstami. Klātesošie cilvēki burtiski noelsās, kad biržas ēkas 56 metrus augstā ikoniskā smaile, kuru veido četri kopā savījušies pūķi, sabruka liesmās. Šovakar es varētu raudāt, bet šobrīd runa ir par to, kā glābt to, ko varam. Par laimi, mums ir izdevies izglābt lielāko daļu vērtīgo mantu, un neviens nav cietis. Policija un ugunsdzēsēji ir bijuši brīnišķīgi. Tā ir 400 gadus sena vēsture. Mums tur iekšā bija visas vēsturiskās liecības par to, kā veidojās Dānijas sabiedrība. 17. Gadsimta pirmajā pusē celtā biržas ēka ir veidota Nīderlandes renesanses stilā, un tā ir viena no Kopenhāgenas vecākajām. Celtnēm. Tā atrodas līdzās Dānijas parlamentam. Un tā ir populārs turismu objekts un ir fotografēta un filmēta miljoniem reižu. Šāda tā izskatījās pirms remonta un ugunsgrēka. Tas ir absolūti briesmīgi, tas ir liels pagodinājums strādāt tik ikoniskā vēsturiskā ēkā. Ir vienkārši šausmīgi stāvēt un skatīties. Tas ir vienkārši šausmīgi. Es biju ceļā uz Dānijas Nacionālo arhīvu un atnākot uz šejieni, te bija biezi dūmi. Tie šobrīd ir visā Kopenhāgenā. Biržas ēkā atrodas arī nozīmīga mākslas kolekcija, un cilvēki steidzās palīgā neatliekamās palīdzības dienestiem, lai to glābtu. Visas gleznes un visas vērtīgās lietas, kuras bija iespējams saglabāt, ir izglābtas. Cik gleznu nevar vēl pateikt, to rādīs vēlāk veiktās reģistrācijas. Ugunsgrēka izcelšanās iemesls vēl nav zināms.